Re, viss ēters ir te! 20 gadi šogad aprīt kopš laika, kad Latvijā stājās spēkā komercdarbības regulējuma stūrakmens – komerclikums. Tam veltītās konferences nosaukums ir krietns un rūpīgs saimnieks lielo satricinājumu laikā, zināmā mērā ar atsauci uz likuma principu, kas paredz valdes locekļu atbildību. Cik mūsdienīgs un aktuāls ir šis nozīmīgais normatīvais akts par komerclikuma svarīgumu, sekmējot drošu un sakārtotu biznesa vidi? Šorīt mēs izvaicāsim Tieslietu ministrijas valsts sekretāru Mihaila Papsujeviča. Labrīt! Labrīt! Nu, noteikti jāsāk ar vaicājumu, ar ko ir tik nozīmīgs likums, ka tam faktiski ir veltīta sava konference. Jā, kā mēs zinām, tad līdz 2000. gadam Latvijā notika tāda pārēja no padomju laiku ekonomikas, plānveida ekonomikas uz rietumu kapitālismu tādu ekonomiku. Un šis laiks noteikti bija trauksmains, un šajā laikā arī bija radīti daudz dažādu normatīvu, kas bija vairāki. Un vairākas arī uzņēmēja darbības formas, kas radīja zināmu varbūt haosu. Komerclikums šo jautājumu sakārtoja, un kopš komerclikuma arī spēkā stāšanās mēs pazīstam trīs uzņēmēja darbības formas – sabiedrība ar ierobežotu atbildību, akciju sabiedrība un personāla sabiedrība. Un otra būtiska lieta, ka šādā veidā mēs patiešām tuvinājām sevi tirgus ekonomikas stāstam un rietumu kultūras ekonomikām un uzņēmēja darbības formām. Vai tas joprojām mūs tuvina visām tām pasaulē aktuālajām gan tendencēm, gan formām, vai nesāk iesīkstēt šis likums? Nenoliedzami. Komerclikums, jāsaka tā, tas ir viens no tādiem elastīgākajiem un liberālākajiem likumiem, varbūt mūsu vispār tiesību sistēmā, un pilnīgi noteikti 20 gadi mēs neesam mainījuši šī likuma kodolu, bet, protams, pilnveidojumi ir bijuši nepieciešami, bet tas pamats ir tik labs, ka mēs varam visu laiku, nemainot pašu likumu pēc būtības, turpināt attīstīties. Kādi ir tie būtiskākie pilnveidojumi, ko likums ir piedzīvojis? Nu, jāsaka tā, ka galvenokārt jau kaut kādu pārmaiņas mēs piedzīvojam, kad ir satricinājumi, un arī šodien konferencē mēs par to runāsim. Viens no tādiem nenoliedzami bija 2009. gada krīze, un mēs visi atceramies, ka tajā laikā tika radīta tāda forma uzņēmēja darbības SIA ar mazu kapitālu. Tajā laikā tas bija viens lats, šobrīd tas ir viens eiro, bet 2009. un turpmākajos gados tas deva daudziem Latvijas iedzīvotājiem iespēju uzsākt arī uzņēmēja darbību, varbūt ļoti nelielu uzņēmēja darbību ar mazu kapitālu, bet parūpēties gan par sevi, gan par ģimenēm. Tad nākamā lieta, varbūt, ko mēs arī visi esam dzirdējuši, tas ir stāsts par ēnu ekonomikas apkarošanu un dažādi pilnveidojumi, kas ir veikti komerclikumā saistībā ar šo. Un te tāds varbūt uzskatāms piemērs – patiesā labuma guvēju reģistra ieviešana, un mēs zinām šo gadu, kas ir sācies ar februāri un plašie sankciju saraksti. Latvija šai ziņā varēja ļoti efektīvi piemērot sankcijas un identificēt arī patiesos labuma guvējus un viņu kontrolētos uzņēmumus, tieši pateicoties šim risinājumam. Un nākamā lieta, kas stāsies spēkā, gan jāsaka ar nākamo gadu, ir arī akcionāru reģistrs, kad uzņēmēja darbības vide būs vēl caurspīdīgāka. Likums jau ir pieņemts šogad, bet stāsies spēkā nākamgad. Aha, lūk, tad vēl uz nākotni arī iezīmējam kādu āķīti. Par konferences nosaukumu, kā jau pieminējām pieteikumā, tad par šo krietno un rūpīgo saimnieku runājot, kas, es saprotu, tiešām ir atsauce uz komerclikuma principu par to, ka ir jārīkojas ikvienam arī valdes locekliem kā krietnam un rūpīgam saimniekam. Kā ir tad faktiski vērtību formulējums juridiskā rāmī? Kā ir ar šo sadzīvojot? Tad interesanta kombinācija. Un tieši par šo arī būs diskusija. Es diemžēl nevaru pateikt, ar ko tā noslēgsies, jo tā vēl tikai būs. Bet katrā gadījumā arī uzņēmēja darbības vidē un komerca darbībā parādās kaut kādas jaunas paradigmas. Un viena no lietām, par ko šobrīd notiek aktīvas diskusijas tādā starptautiskā līmenī Eiropas Savienībā, ilgtspējas direktīva tā saucamā top. Un no vērtību viedokļa līdz šim mēs uz uzņēmumu esam skatījušies vienmēr kā uz teiksim, tā organizāciju, kuras galvenais mērķis ir gūt peļņu. Un attiecīgi arī valdes uzdevums tad ir rūpēties par to, lai peļņa tiktu gūt. Tad šī direktīva paredz vairākas tādas novitātes, par ko šobrīd vēl joprojām notiek diskusijas, un liek akcentus uz šo labo korporatīvo pārvaldību un ilgtspēju. Un ilgtspēju gan no vides, gan no klimata, gan no cilvēktiesību aspektiem. Un, piemēram,
viena no atbildībām, kas nākotnē, nu, patiešām jau šobrīd tas ir aktuāli, bet nākotnē varētu būt aizvien aktuālāka, valdes atbildība nevien par pašu uzņēmuma, teiksim, darbību un šo principu, kurus es minēju ievērošanu, bet arī to pārbaudīšanu attiecībā uz saviem sadarbības partneriem, piemēram, piegādātājiem, lai kurā pasaules valstī tie atrastos. Tā, nav tāda tīra sociālā... Tas ir kaut kas mazliet pretrunā ar... tīro uzdevumu tādu gūt peļņu. Nu, tas gan varētu būt arī varbūt tīri tehniskai sarežģītāk, jo šaubām. Tālāk par valdes to locekļi jau nav izmeklētāji, vai ne? Jā, un tālāk par to notiek diskusijas gan, kā es minēju, starptautiskā dimensijā, gan arī šodien mēs par to diskutēsim arī Latvijā. Jo un... konkurence tomēr, kurā reizēm ar zobiem un nagiem notiek plēšanās, un šis princips, ko jūs sakāt, tas ir kaut kas pilnīgi jauns. Skaidrs, ka pārmaiņas ir dažādas, bet vēl arī konferences ietveros tiks pasniegt Latvijas korporatīvās pārvaldības balva 2022. Kādas ir šīs balvas iezīmes, nominācijas? Nu, droši vien jau no paša nosaukuma korporatīvā pārvaldība, tā atkal ir tāda viena lieta, par ko pēdējā laikā, un es domāju, gads 10, bet Latvijā varbūt mēs aktīvāk runājam kādus 5 gadus par to, ir tāda svarīga lieta gan uzņēmuma reputācijai, gan uzņēmuma arī ilgspēja kā tādai. Un tas ir ļoti apsveicami, ka šāda balva tiks pasniegta, cik man ir zināms vairākās nominācijās. Vairāk es arī patiesībā neko nezinu, jo es neesmu šīs balvas nominācijas vai izvērtēšanas komisijas loceklis. Un arī to, kam šī balva pasniegta tiks, to mēs uzzināsim šīs dienas beigās. Nu, intrigas saklabājas. Ja nemaldos, risku pārvaldības stratēģis, padomes dažādības ieviesējs un iesaistīto pušu vadības praktiķis. Tad skaisti nosaukumi trīs nominācijas. Ko, paldies, ka iezīmējāt šo jautājumu par komercdarbības stūrakmeni Latvijā, par komerclikumu, kurš, kā sakāt, ir gan dinamiski mainījies, gan arī dzīvos laikam līdzi ar jauniem papildinājumiem, kas jau ir uz paplātes. Nenoliedzam. Paldies. Mihails Papsujevičs, Tieslietu ministrijas valsts sekretārs un komerclikumam 20 gadi, arī īpaši konferences to šodien arī.